Radioaktīvas vielas mākonis Eiropā ļauj noprast, ka visticamāk kaut kur Krievijā vai Kazahstānā septembrī noticis kāds nelaimes gadījums – noplūdes 106. Rutēnijas. Eksperti gan uzskata, ka nelaime nevarētu būt notikusi kodolreaktorā. Vielas koncentrācija, kas atceļojas līdz Eiropai, ir pārāk niecīga, lai cilvēkiem būtu jāuztrauc par veselību. Tagad tā jau pagaisusi, taču ekspertiem joprojām palikuši daudzi jautājumi par to, kas un kur noticis. Plašāk Sabīna Bērziņa. Oktobrī 28. Eiropas valstīs gaisā fiksēts radioaktīvais 106. Rutēnijs. Tā šobrīd ir vienīgā liecība negadījumam, kas iespējams noticis kaut kur starp Urāliem un Volgu. Krievijas iestādes gan paziņojušas, ka nekāds nelaimes gadījums valstī nav bijis. Vēl tiek pieļauts, ka piesārņojuma avots varētu būt atrodams Kazahstānā, taču tās ir Francijas Radiācijas aizsardzības un atomdrošības institūta aplēses. Pētnieki modelējuši scenārijus, balstoties uz informāciju par laika apstākļiem un piesārņojumu Eiropā. Ir tiešām ļoti satraucoši, ka arī vairāk nekā mēnesi vēlāk mēs nezinām, no kurienes tieši nākuši šīs radioaktīvās emisijas. Francijas institūts lēš, ka noplūdis nozīmīgs vielas daudzums – 100 līdz 300 terabekereli. Tomēr piesārņojums, kas nonācis līdz šejienai, ir pavisam neliels. Piemēram, Nicā lielākais daudzums bijuši 46 mikrobekereli. Arī Latvijas universitātes pētniece apstiprina, mums nav par ko raizēties. Zinot to, ka rutēnis ir tikai beta starotājs un tā koncentrācija ir tūkstošās daļas no bekerela kubikmetrā, tad Latvijas iedzīvotājiem un arī Eiropas iedzīvotājiem nebūtu vērts uztraukties. Tāds ir mans viedoklis, arī tā pārtika, kura tur ir, tātad tie varētu būt dārži, tā varētu būt lops kāds, kas kaut kāpēc, nu nebūs tik daudz, lai... Nothing special. Valsts vides dienests Latvijā informāciju saņēmis no ārzemju kolēģiem. Tāpēc arī to, cik daudz piesārņojums nonāca Latvijā, precīzi neesot iespējams pateikt. Koncentrācija, ko konstatēja gaisā, bija ļoti zema. Šāds daudzums nerada risku iedzīvotāju veselībai. Ņemot vērā, ka Latvija neveic rutēnija 106 mērījumus gaisā aerosolu paraugos, sekojam līdzi citu valstu mērījumu rezultātiem un tos izmantojam informācijas analīzē. Lai gan nezināmā ir daudz, ekspertiem pagaidām skaidrs, ka nelaime nebūtu varējusi notikt kodolreaktorā. Ja teiksim domāt par kodola avāriju, tad būtu jābūt klāt dalīšanās citiem produktiem. Tas ir cēzijam 137, stroncijam 90, bet ir tikai rutēni 106. Un tas liek domāt par to, ka, ja arī kaut kur ir noticis kāds negadījums, tad tas varētu būt tādā vietā, kur ražo šo te rutēni 106. Rutēniju mēdz izmantot piemēram medicīnā, acu vēža ārstēšanas vajadzībām vai termoģeneratoros, ko lieto kosmosa stacijās. Sabīna Bērziņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.